Es parādīšu 5 klīniskos gadījumus, kas ir varbūt nešķitīs tā, ka tur būtu kaut kādas diagnostiskas problēmas, bet principā, lai parādītu to, kā mēs izmantojam šo malignātātes riska indeksu. Tās ir reāls pacients ar reālām analīzēm, kas mums šobrīd ir nodaļā, tāpēc tur nav nekas izpušķots. Būtu jaukāk, ja tās būtu sievietes ar olnīcu vēzi 1. un 2. stadijā, tad būtu lielāka vērtība, mēs varētu labāk saprast, kā izmantot šo malignātātes riska indeksu. Pirmais gadījums. Tātad pacientei ir neskaidrs sāpes svēdra lejas no 28. jūnija. Sieviete ir 63 gadus veca, menopauzē. Ir viena olnīca, otrā olnīcas rajonā. Šāds mērījums, kas vizuāli nav nekāda patoloģija viņas vecumā. Bet Duglas dobumā tiek konstatēts brīvs šķidrums, šādi eho pozitīvi veidojumi. Tātad viens varētu uzskatīt kā viena pazīme ascīts, plus vēl metastāzes varētu uzskatīt. Pieņemsim, šis attālums ir 31 mm, varētu būt arī norma. Kaut vai vienkāršākais variants. Kas ir būtiski, protams, ka tas, kas pasaka daudz ko priekšā un arī atrisinās malignātātes riska indeksā, ir šī CA125 koncentrācija. Ievedam malignātātes riska indeksā var ļoti viegli sarēķināt, un pacientē ir diseminēts olnīcas vēzis. Ultrasonogrāfija. Ja viena pazīme, tad viens, menopauzes stāvoklis ir trīnieks un absolūtos skaitļos CA125 koncentrācija. Otrs gadījums. Protams, viņi ir uzkrītoši, tāpēc es saku, ka tās ir īsts pacients. Pats audzējs ir 18 x 16 cm. CA125 koncentrācija 545. Ļoti viegli ir sarēķināt šo risku. Audzēja izmēra 15 x 14 cm. CA125 koncentrācija. Šeit jautājumi nerodas. Šeit ļoti vienkārši ir aprēķini. Sarēķinam ļoti augsts šis risks ir. Šī ir sieviete, kurai ir tīra eho negatīva šāda cista. CA125 ļoti zems, nestoties to, ka pacienti ir menopauzē. Droši vien, ka šādas pacientas šādām vajadzētu mazāk nonākt onkocentrā nākotnē. Mēs redzam, ka šis malignātātes riska indeks ir zem 200, protams, šī ir labdabīga patoloģija. Un pēdējais gadījums, kur vienā olnīcā ir veidojums, tad 4 cm ir šī eho negatīvā cistiskā struktūra. Varētu uzskatīt, ka divas šeit ir šī multicistisks veidojums vienā olnīcā. Otra olnīca ir 4 cm. Labi, bet varētu uzskatīt, ka nav patoloģijas. CA125 ir 343. Menopauzes stāvoklis, koncentrācija